principā izpildījām šodien galvenā trenera uzstādījumus viss, ja, un līdz ar to spēle izdevās. Puiks ievēroja spēles disciplīnu, vienbrīd nedaudz tā kā pajuka, ja, bet es personīgi esmu ļoti apmierināts arī ar cīņas par, ja, ko puiks parādīja. Tā kā es domāju, ka ļoti labi šodien nospēlējām. Viena daļa ir, kas no iepriekšējās sezonas ir saspēlējušies, viens otru labi pazīst, ja, tā kā man liekas, ka ir ļoti, ļoti labi, un es domāju, arī turpmāk būs vēl labāk.